Desmitos no rīta Latgales rajona tiesā Daugavpilī ievests apsūdzētais Vladimirs Rēnikovs. Savukārt meitenītes pamāte Sandra Rēnikova pieslēgta tiesai attālināti. Tiesas sēde noritēja slēgtām durvīm, kur aicināti eksperti, bet lieciniekiem atkārtoti liecības nebija jāsniedz. Ne pirms, ne pēc sēdes sīkāki komentāri no prokuratūras un tiesneses medijiem sniegti netiek. Un tiesas izmeklēšana turpināsies nākamreiz vai jau pāriet jau uz debatēm? Šī ir slēgta tiesas sēde, mēs nevaram atbildēt uz šo jautājumu. Prokurora uztur apsūdzību, jā, un tas pārdokosodu, protams, kādu kāda izteica viedokli, ka tur ir problēma ar pieradījumi, ar nodomu, jā, ar darbību aktīvu, lai mums tas nav šeit, nu, tas vērtašanas problēma, process. Nu, pagaidām nav lūgumu atkārtoti pratināt lecenīgus. Krimināla lieta tika pārdalīta citai tiesnesei saistībā ar iepriekšējās tiesneses Silvijas Saliniecas Linužas ilgstošu darbu nespēju. Tagad lietu izskata Natālija Saratova, kura komentāru solis sniek tikai pēc krimināla lietas iztiesāšanas. Pārunās pēc tiesas sēdes tiek lēsts, ka jau no nākamās sēdes varētu sākties debates. Es domāju, ka nākamgada janvara, februārā mēs pabeigsim. Nu, vismaz būs spriedums, nezinu, kāds viņi būs, kāds viņi būs, jā. Bet es ceru, ka spriedums būs kaut ko nākamgada sākumā. Ja spriedums būs nākamā gada sākumā, tad kopš tragiskā notikuma būs apritējuši nepilni divi gadi. 2023. gada maijā tika ziņots par 7-gadīgās Justīnas pazušanu. Meklēšanā iesaistījās policija, armija, brīvprātīgie un citi. Toreiz arī tēvs emocionāli stāstīja par bērna pazušanu. Uzreiz pēc iematus saku staigāt ļaudis prasīt. Arī neviens neko neredzēja, tur saka pieslēgties jau cilvēki arī meklējām. Nu, ka kaut kur tā ap 9 jau sapratu, ka nu, cipat, bez policijas netika galai. Tomēr pēc pusotra mēneša meitenīte atrasta mirusi ar acīm redzamiem miesas bojājumiem pamestā mājā un tika aizturēts tēvs un pamāte. Lietā minēts, ka viņi savā dzīves vietā lietojuši alkoholu un sācies konflikts par sadzīviska rakstura pretenzijām pret Justīni. Krimināllietas iztiesāšanai šogad paredzētas vēl divas tiesas sēdes – 28. novembrī un 12. decembrī, tāpat rezervēts datums 9. janvārī. Par noziegumu, kur apsūdzēti vecāki, var piemērot brīvības atņemšanu no 10 līdz 20 gadiem vai mūža ieslodzījumu. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.